Vai Latvijai jāpārtrauc mangāna rūdas tranzīts, ko Krievi izmanto militārajā rūpniecībā? Šis jautājums kļuva svarīgs pēc Igaunijas laikraksta Postimes ziņotā, ka no 2 miljoniem tonnu mangāna rūdas, kas pērn eksportēta uz Krieviju, gandrīz 90% pārkrauti Igaunijā un Latvijā. Ja, un šīs ziņas izsauca sabiedrības sašutumu un arī spiedienu izbeigt tranzītu, kaut arī šī prece nav sankciju sarakstā. Ko darīt? Šokar lēma koalīcijas partijas un plašāk par lēmto kolēģis Krišs Kairis, kurš mums ir pievienojis studijā. Sveiks, Krišs. Sveiks, Krišs. Cik garas bija šīs diskusijas par šo jautājumu un kāds ir šis lēmums? Jā, sveiki, kolēģi, labvakar arī skatītāji. Diskusijas diezgan garas jautājums, protams, cik par citiem jautājumiem, cik par šo konkrēto, bet kopumā 4 stundas. Šodien tiešām tāda diezgan gara sanāksme, tā skaitā arī par skolu reformu jautājumiem, bet nu, skaidrs, ka šis mangāna rūdas jautājums bija viens no primārajiem, jo šķiet, ka pagājušajā nedēļā nu, viens no aktīvāk pārspriestiem vispār sabiedrībā jautājumiem viennozīmīgi. Nu, tātad pie risinājumiem konkrētiem varētu teikt, šobrīd politiķi vēl nav nonākuši tikai tas, ka tam būtu jābūt visa Eiropas Savienības risinājumam. Mēs nevaram būt tāda viena saliņa, kas aizliedz kaut ko, jo nu, šobrīd tā nav sankcionēta prece arī, kā jūs minējāt. Un, nu, to uzsver būtībā arī politiķi, norādot, ka arī ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš šodien šo jautājumu jau ir uzrunājis Briselē saviem kolēģiem, ka to vajadzētu iekļaut 14. Sankciju paketē. Un par šo runājot, varbūt paklausīsimies, kas bija sākāms ekonomikas ministram. Es domāju, ka visai sabiedrībai, kas par šo jautājumu, un tā skaitā arī mēs, kas par šo jautājumu uztraucamies par iespējamu izēvielas piegādi militārai industrijai, ir jāsaprot, ka vienīgais efektīvais veids, kā to panākt, ir tad, ja šī krava tiešām netiek piegādāta attiecīgai industrijai. Ja mēs pieņemam lēmumu emocionāli tikai paši, un tā prece turpina ceļu tikai caur mūsu kaimiņostām, tad piekritīsies šis lēmums netiek sasniegts. Jā, tā ekonomikas ministrs, mēs Krišs zinām, ka cits ministrs, finanšu ministrs Arvilis Ašerādiens pagājušajā nedēļā sociālajā tīklā X pauda, ka valdība varētu lemt tomēr par konkrētiem risinājumiem, acīm redzot, ka koalīcija nespēja vienoties. Ne, nu, būtībā nevarētu teikt, ka nespēja vienoties. Viens tas modelis ir, ka vajadzētu Eiropas Savienības līmenī, bet par finanšu ministru šo ierakstu sociālajā tīklā X pagājušajā nedēļā runājot, tas bija tāds nu, diezgan konkrēts, jo finanšu ministrs norādīja, ka neesot šaubu, ka mangāna rūda ir duālās izmantošanas prece, tātad kustību varam lemt paši, nevis tur būtu jāgaida, piemēram, Eiropas Savienības lēmums. Un arī, ka visu dienu esot strādāts ar atbildīgiem dienestiem, bet nu, šobrīd tas risinājums ir tiešām nu, nosacīti, nu ne novelt uz visas Eiropas Savienības, bet nu, ka mēs paši nevaram par to lemt. Tā teica šodien vismaz ministri. Iespējams, kaut kas mainījies starp piekdienu un šodien, tomēr saprotot, ka piemēram, nu arī prasīja ministru prezidenta Evikai Siliņai, vai mangāna rūda nav šīs duālās izmantošanas preces, ko piemina savukārt finanšu ministrs. Viņa teica, nē, tur esot piemēram mangāna oksīds, bet šī rūda nē. Nu tā kā šīs atšķirības varbūt tādam nezinātājam liekas mazas, bet nu tomēr laikam ir. Tā mēs šobrīd arī ieklausīsimies premjeras teiktajā. Jā, visbeidzot gribēju jautājumu par vispār jau tirdzniecības aizliegumu jā, uzrunāt. Jo tas arī bija izskanējis tieši, ka Saeimā komitejas līmenī bija runāts par to, ka varētu tikt diskutēts par šiem vispārējiem tirdzniecības pārtraukšanas noteikumiem un pārtraukšanu konkrēti ar Krieviju. Ko par to domā koalīcija? Varbūt arī šajā reizē, kad tu biji klāt šajā tikšanās reizē par to runāji? Runāju, nerunāju, jā, tur jautājums droši vien. Mēs jau nekad nezinām, kas aiz slēgtām durvīm notiek, bet nu, skaidrs, ka tas ir tagad dienas kārtībā pēc pagājušās nedēļas Saeimas plenārsēdes. Arī vairākas uzņēmēju organizācijas, piemēram, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, arī uzņēmēju mieram, kas aktīvi pauž atbalstu Ukrainai. Nu, tā ļoti kaujinieciski saka, mums vispār vajadzētu pāraut tirdzniecības saites ar agresoriem. Nu, tā skaitā, protams, arī Krievija galvenokārt. Šajā ziņā ministru prezidenta Evikai Siliņai bija aicinājums savukārt uzņēmējiem, varbūt pašiem nosacīt vairāk domāt par sevi, nevis gaidīt kaut kādus valstiskus lēmumus. Es vēlos atgādināt, jebkurai uzņēmēju organizācijai Latvijā, ka tas ir jūsu spēkos, un mēs jūs esam aicinājuši izbeigt jebkādu veidu tirdzniecību, labprātīgi pārorientējot savu tirgu citā virzienā, lai tiešām tie strateģiskie
tirgi nebūtu Krievija un Baltkrievija, bet citas valsts, tāpēc es aicinu arī uzņēmējus nevis sūtīt valdībai vēstules, bet pašorganizēties pašiem, parādīt pašiem savu stingro mugurkaulu, pašatīrīties un rīkoties pēc iespējas ātrāk. Mēs esam gatavi nākt pretī, sadarboties. Jā, un visbeidzot par šo mangānu rūdu, cik jau ātri varētu būt risinājumi, pagaidām zināms nav. Ministri vien norādīja, ka dažkārt tas mēdz būt ātri, jautājums dienu, nedēļu jautājums, un tad jau skatīsimies. Jā, Kriš, tev paldies par šīm ziņām. Kriš Kairis vēstīja par šodien sarunām vadīja veidojošo partiju koalīcijā, kur tika runāts par mangānu rūdas tranzīta aizliegumu Latvijā, un tad vismaz pagaidām secinājums, ka Latvija viena pati atsevišķi to nevar darīt, šāds lēmums jāpieņem tad Eiropas Savienībā kopumā.